Šoreiz dabas drauga Ilmāra Tīrmaņa vērojumi par to, kā ar dzīvniekiem sadzīvot, kā tos izprast un kā parūpēties, īpaši, ja esi tos pieredinājis. Tuvojas Ziemassvētki. Naktis kļuvušas uzkrītoši garas. Šī iemesla dēļ tumšo diennakts periodu mīlošo dzīvnieku vairākumam savu vajadzību apmierināšanai tagad laika varētu pilnīgi pietikt. Ja vien nav pārāk daudz sniega, viņiem tagad parasti gana ar krēslas un nakts stundām vien. Tāpēc gaišajā dienā šos kustoņus ieraudzīt izdodas retāk. Viens otrs gan acīs patrāpās, un pat tad, ja paši tomēr paliek nemanīti, dzīvnieki, kur rosās tumsā, sniedz mums liecības par savu klātbūtni. Proti sniegā atstāja aplūkojums kāju, iespiedumus jebmiņas, kā arī kārpījumus, rakumus, tāpat šņukurējumus, plus ekskrementus un citas pēdas. Citas pēdas var būt, teiksim, zvēru zobu radītas. Tās, starp citu, ļoti labi, pat labāk nekā tagad būs redzamas arī bez sniega periodā. Atšķirībā no nakts kustoņiem, gaismā aktīvajiem dzīvniekiem, pirmkārt vairākumam putnu, tagad, gada tumšākajā periodā, rita raižu pilns laiks. Dienas jāizmanto īpaši intensīvi. Nedaudzajās gaišajās diennakts stundās viņiem jāpagūst uzņemt nepieciešamo parības daudzumu. Neviens vien no tiem putniem un zvēriem, kur siltajā sezonā dzīvojuši kaut kur nomaļus, ir bijuši piesardzīgi, tramīgi. Ziemā mēdz apciemot cilvēku apdzīvotas vietas. Aiz viņiem nevien paliek zīmes, bet arī viņas pašas var izdoties diezgan bieži ieraudzīt un aplūkot. Kas tieši augstajā sezonā savaļas kustoņas īpaši piesaist cilvēku apdzīvotām vietām? Homotermija, jeb neprecīzāk, bet saprotamāk sakot, siltasiņu dzīvnieki, konkrēti putni un zvēri, daudz enerģijas tērē savā ķermeņa sasildīšanai. Jo augstāks laiks, jo vairāk enerģijas viņam nepieciešams, vairāk jāēd. Tātad, pirmkārt un galvenokārt, cilvēku apdzīvotajām vietām augstajā gada periodā dzīvnieks piesaista barība. Tā var būt kaut kur kaut kā nejauši uzradusies ēdmaņa, un tā var būt barotavā tīši izlikta barība. Runājot par apzināti ierīkotām barotavām jāatgādina, ka, ja sala un sniega laikā barotāja rūpes nav nepārtrauktas, tās var izrādīties kaitīgas. Neliela izmēra kustoņi, pirmkārt mazputniņi, kuri tiek piesaistīti barošanas vietām, pastiprināt koncentrējas ap tām. Līdz ar to apkārtējā teritorijā viņiem visiem vairs nepietiek dabiskās barības. Kad papildēdienu piegāde tādā situācijā top negaidīt izbeigt, rodas dzīvnieku atbirums, parasti lielāks par to atbirumu, kas rastos, ja barošana iepriekš vispār nebūtu notikusi. Tātad, ja reiz iesākts putniņus regulāri barot, tad tas būtu jāturpina nepārtraukti konsekventi, jo daļa šo kustoņu parasti diezgan ātri kļūst no ēdināšanas vietas vairāk vai mazāk atkarīga. Īpaši svarīgi garantēt piekļūšana ēdienam lidoņiem ir rītos, kad nule pārlaista decembra relatīvi garā augstā nakts. Un pievakarēs, kad priekšā decembra relatīvi garā augstā nakts. Ja cilvēks tomēr ir spiests labdarību pret savvaļas putniņam pārtraukt, viņam jācenšas sēdienu devu barotā samazināt nevis strauji uzreiz, bet pamazām. Jo ir jāļauj dzīvniekiem pakāpeniski atbrīvoties no piesaistas barošanās vietai. Sacītais attiecas galvenokārt uz mazputniņiem. Prāvākiem lidoņiem ēdienu pēkšņas pietrūkums parasti daudz nekaitē, jo viņi spēja un ir raduši veikt lielākus attālumus iztiks meklējumos. Kamēr vien ēdiens kaut kur cilvēcisko tā vidē ziemā būs viegli iegūstams, kamēr vien tas vispār tur būs iegūstams, tikmēr kāds lūgts vai nelūgts ēdājs ieradīsies. Tas var būt nevien putns, bet arī zvērs. Atkarībā no barības gan kāds zālēdājs, visbiežāk stirna vai plēsējs, visbiežāk laps, retāk cauna, bet stiprā atkušņa laikā arī ziemas guļas migu uz laiku pamet sāpes un pat ienotsuns. Dabas pētnieks Ilmārs Tīrmaņs speciāli 4. studijai.